Apsveicu pirmām kārtām dzimšanas dienā, labu dāvanu sev un komandai. Kāda bija panākuma atslēga šodien? Panākuma atslēgas, domāju, bija tāda, kad mēs bijām beidzot, arī pēc Ulbruks spēles, tā kā es teicu, mēs bijām 100% koncentrējušies spēlē. Un es tikko arī Džekiem pateicu, nezinu, mums, man liekas, vajag visas komandas kā Lielvārda un Ulbruka, lai mēs spēlētu tiešām labi, jo mēs tad arī esam 100% koncentrējušies mačam. Komandas darbs bija. Kas tad īsti neizdevās iepriekšējā mačā, kur nepieklājīgs rezultāts 1-10? Nezinu, it kā bijām koncentrējušies. Pirmais periods bija līdzvērtīgs, varbūt ar mazu, kas saka, uzvīja mūsu pusē, bet otrajā periodā kaut kā palaidāmies, sākām kaut ko nesadalīt. Bija baigi daudz tādas nevajadzīgas kļūdas. Un viņi sāka mest iekšā, mēs nespējām vispār iemest un maz metiem pa vārtiem bijām. Jau salūzām otrā periodā un vienkārši vēl nespējām atgūties. Un pa lielam jau bijām jau gatavojušies šodienas mačam. 1-4 otrā perioda sākumā vai kaut kur zemapziņā neparādījās, ka šī spēle tomēr tiek zaudēta? Šoreiz tā nebija. Saku, es tikko arī pieminēju tālu spēli, kur bija arī, man liekas, 1-4. Un tur mēs jau īstenībā bijām zaudējuši, mēs nespējām saņemties. Tad šoreiz bija kaut kā savārāk. Es jūtu, mēs esam kā komanda, viss būs labi, pamazām. Sākām atspēlēties un aizgāju uz augšu un uzvarējām spēli. Vai play-offs vēl ir dzīvs? Es domāju, ka ir dzīvs. Es pat tagad nesakoju vispār tabulē. Es domāju, mēs kā komanda vienkārši tagad turpināsim, centīsimies spēlēt savu spēli un tad jau arī rādīs, kur tas ceļš mums aizies. Es ceru, ka viņš arī būs play-offs.